Bulgārijā pirmo reizi īsteno starptautisku dabas aizsardzības projektu, kas paredz savvaļā izlaist melnos grifus. Tie ir vieni no visretākajiem lielajiem plēsīgajiem putniem Eiropā. Un pirmie divi putni, ko izlaidīs kalnos Bulgārijā, ir Rīgas zoodārs jaunie grifi, stāsta Judita Čunka. Mazais grifēns pieplacis vēro vecāks, kur biedē zoodārs darbinieks, kas ieradušies pēc putnēna. 2,5 mēnešus vecais grifēns ir pietiekami liels, lai dotos uz Bulgāriju. Šorīt putnis ar lidmašīnu jau nogādāts jaunajā mājvietā. Viņš tiks ievietots speciālā līdzes platformā, mākslīgā Balkāna kalnos, un pamazām mācīsies dzīvot savvaļā. Nu, būs aprīkots ar raidītāju, lai varētu sekot viņa gaitām. Bulgārijā tas nav veikts, ir citur Balkānos tas veikts un sekmīgi, tā kā ir cerība, kad mūsu grifu jaunulis, kuru iesaukuši tur par Rīgu, par godu viņa izcelsmes vietai, nu, ka viņš labi iejutīsies dabā. Plānots, ka augustā uz Bulgāriju dosies arī otrs grifu mazulis, kas izaudzi zoodārza filiālē Cīruļi. Bulgārijā īsteno projektu Zaļie Balkāni, lai papildinātu šo reto lielo plēsīgo putnu populāciju dabā. Ja kādas sugas īpaķi paliek ļoti maz kaut kādā lielā teritorijā, tad tur sākās neizbēgama tuvradniecība. Daudz viet tiek veikti šie populācijas papildināšanas pasākumi, lai samazinātu šo tuvradniecību, ievest šajā nelielajā populācijā svaigas asinis, tātad lai būtu iespējas atrast otru partneri nevis no savas ģimenes, bet no kaimiņu ciema. Ļoti tāds aristokrātisks putns, neskatoties uz to slikto auru, ka viņam ir nu, tā kā pārtiek no maitām. Patiesībā šis ir visbrīnišķīgākais lidonis, kas spēj spārnus nekustinot planētu virs kalniem vairākas stundas un skatīties, kur ir barība. Eiropas zoodārzos šogad izauguši tikai 4 melno grifu mazuļi un 2 no tiem Rīgas zoodārzā. To uzskat par lielu sasniegumu. Grifu vairošana nebrīvē un reintrodukcija savvaļā ir ilgs un sarežģīts darbs, kas prasa vairākus 10 gadu. Īpaši aizsargājumiem putniem Rīgas zoodārzai nepieciešama jauna mītne. Ir cerība, ka ar valsts atbalstu varētu tapt melno grifu un kondoru kompleks, kur putniem dzīve būtu daudz ērtāka. Judita Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.